Apstākļos, kad Eirozonas valstu parādi, kas vairumā gadījumu sen jau pārsniedz Maastrichtas kritērijos noteiktos 60% no iekšzemes koprodukta, bet atsevišķos gadījumos, kā piemēram Grieķijas, sasniedz pat teju 180% atzīmi, ir neiespējami panākt stabilu un ilgspējīgu izaugsmi. Tādēļ Eiropas valstu valdībām jāmeklē veidi, kā noturēt grožos un mazināt parādu nastu, secināts Latvijas Bankas ikgadējā konferencē, ko vadis Eiropa. Tā vietā, lai stimulētu ekonomiku, augstais parāds to bremzē. Tas veicina nenoteiktību un šaubas par nākotni. Uzņēmējs māc bažas par to, ka nākotnē varētu pieaugt nodokļi, lai valdības tiktu galā ar parādu, un šī nenoteiktība bremzē investīcijas. Būtībā ekonomika zaudē izaugsmas iespējas. Lai arī eiro sistēma pēdējo gadu laikā īsteno aktīvu monetāro politiku, palielinot naudas masu ekonomikā, uzpārkot valstu parādzīmes un piedāvājot finanšu sektoram aizdevumus ar rekordzemām likmēm, Frankfurtes iespējas stimulēt izaugsmi ir izsmeltas, un nākamais solis būtu jāspar dalību valstu politiķiem. Galvenie priekšnosacījumi izaugsmē ir makroekonomiskā stabilitāte un struktūrālās reformas. Makroekonomiskai stabilitātei nepieciešama fiskālā konsolidācija, ilgspējīga un atbildīga budžeta politika un struktūrālās reformas. Valstu finanšu, nodokļu, sociālās sistēmas pensiju un veselības aprūpes sistēmas reformas. Tās strādā. Šādu reformu ieviešanai nepieciešama politiskā grība, taču šī brīža Eiropas politiķu vidū jaušams manāms tās deficīts. Šobrīd lielākā problēma nav kā realizēt reformas, bet gan kur rast politisko gribu. Nepieciešami līderi, jo no politiskā viedokļa raugoties tas ir grūti. Jāpiebilst gan, ka politiskās grības trūks nevien reformām, bet arī iepriekš pieņemtu noteikumu ievērošanai, atzīmē konferences dalībnieki. Pieņemts daudz labu noteikumu uz papīra, taču dzīvē tie netiek ievēroti. Fiskālās disciplīnas likums, stabilitātes un izaugsmes pakts, kas neļauj dalību valstīm pārsniegt 3% budžeta deficītas slieksni, mēs redzam, ka daudzos gadījumos šie noteikumi netiek ievēroti. Jāatzīmē, ka šobrīd Eirozonā ir tikai 6 un relatīvi mazas ekonomikas, kuras pilda Maastrichtas līgumā noteikto kritēriju, ka valsts parāds nedrīkst pārsniegt 60%. Šīs valstis ir Somija, Slovākija, Luksemburga, kā arī visas trīs Baltijas valstis – Igaunija, Lietuva un Latvija.